Re, viss ēters ir te! Turpinājumā par aktualitātēm Ukrainā un starptautisko palīdzību. ASV prezidents Džo Baidens ir ieradies vizītē Polijā un galvaspilsētā Varšavā tiekas ar Polijas prezidentu Andžeju Dudu. Galvenā saruna tēma ir drošība reģionā un palīdzība Polijas kaimiņvalstī Ukrainai. Varšavā ASV prezidents tiksies arī ar Ukrainas valdības pārstāvjiem. Un vairāk par notikušo gatavu pastāstīt arī kolēģi Inna Strazdiņa, kura šobrīd atrodas Varšavā. Sveiki, Inna, paldies par tavu pievienošanos. Protams, ka prezidenta Baidena vizīte Polijā ir ļoti svarīga ne tikai pašā Polijā, bet arī visam šim reģionam. Ko šobrīd prezidents jau ir paudis par atbalstu reģionam un arī par situāciju Ukrainā? Labvakar, Ilze, labvakar, skatītāji. Jā, šeit Polijas galvaspilsētā Varšavā ASV prezidents Džo Baidens pauda ļoti stingru atbalstu. Atkal un vēlreiz gan visai NATO aliansē, īpaši Austrum blokam, gan tiešām īpaši Polijai, kas ir ne tikai Ukrainas kaimiņvalsts, bet arī izmetina vairāk nekā 2 miljonus Ukrainas bēgļu. Un šeit Varšavā, šeit prezidenta pilī Baidens, jā, tikās gan ar prezidentu Andžeju Dudu, gan vēl citiem valdības pārstāvjiem, un šo sarunu laikā tiešām izskanēja tāds nepārprotams Amerikas Savienoto valstu atbalsts Polijai šajā grūtajā situācijā arī tādēļ, ka Polija, būdama tik tuvu konflikta zonā, ik pa laikam saņem šos vēstījumus, ka varētu būt nākamā Kremļa uzbrukuma interešu lokā, un tāpēc ir svarīgi, ka Amerikas Savienotās valstis gan savā ziņā nomierina Polijas sabiedrību un arī vēlreiz apliecina šo pleca izjūtu, solot, ka Polija nepaliks šajā situācijā viena. Un jā, tiešām šeit Varšavā bija ieradušies arī Ukrainas ārlietu ministrs un Ukrainas aizsardzības ministrs, un arī viņi tikās ar Baidenu, sēdēja pie viena gāda, ko precīzi viņi ir izrunājuši, tas plašākai publikai šobrīd netiek atklāts, iespējams arī kādu praktisku palīdzību vēl no Amerikas Savienoto valstu puses, bet katrā ziņā šī bija pirmā tik augsta līmeņa Ukrainas un Amerikas Savienoto valstu pārstāvju tikšanās kopš Krievija ir iebrukusi Ukrainā. Un jāteic, ka Baidens kur nav pazudis, viņš joprojām ir šeit Varšavā. Šobrīd viņš vairs nav šeit prezidenta pilī, bet ir devies uz citu vietu pilsētā, kur šovakar arī viņš uzstāsies plašākai sabiedrībai un teiks tādu globālu uzrunu par to, ko nozīmē Krievijas iebrukums Ukrainā, ne tikai Ukrainai pašai, bet arī visai pasaulē kopumā. Ilze? Jā, paldies. Paldies, Inna Strazdiņa ziņoja no Varšavas, kur vizītē atrodas ASV prezidents Džo Baidens, un kā arī dzirdējām, vēl šovakar gaidām arī Baidena uzstāšanās.